Tāds patīkams un silts trešdienas vakars, taču mani dīde nemieras, gribas izklaidēties. Un es zinu, ka to darīt kopā ar kādu ir jautrāk. Šovakar Sandā ir improvizācijas teātra izrāde šeit, teātra bārā. Es to noskatīšos, un tad kopā ar viņu mēs iekarosim labākās vecrīgas izklaides vietas. Paldies! Es ļoti lepojos ar tevi. Jā, jā. Paldies tev. Tu esi gatava? Mēs iesim iekarot Rīgas atpūtas vietas. Labu, tad man vajag pārģērties. Mirklīti. Nu dod labi, man, ja tu gribēji. Dod man pāris minūtes. Ok, pārģērbi. Ko es tikko izdarīju? Sievietes pārģērbas ļoti ilgi. Ir iespēja iedzert pirmo alu. Teātra bārs nav vienkārši bārs. Tā ir vieta, kur iedzert kafiju pirms izrādes, vieta, kur pēc izrādes satieks paši aktieri, un vieta, kurā arī tiek spēlēts teātris. Bohēmiskas sarunas paruna ap teātri, kino un mākslu, bez darba laika robežām. Sarunas par būtisko. Tāds ir teātra bārs. Tagad dodamies ciemos pie teātra bāra jaunākā brālēna uz Kaņepes kultūras centru. Vieta, kurai māksla un bohēma ir teja vai asinīs. Ko esam nonākuši līdz Kaņepes kultūras centram? Vieta, ko iecienījuši mākslinieki. Jauka vieta, kur īstenībā satikt draugus atpūsties pēc darbdienas vakariem un arī brīvdienās. Mūzika jau skan. Ejam iekšā. Laikam var just, ka Rīga dimd! Šeit ļoti bieži notiek koncerti, un arī šovakar šeit notiek koncerti. Skaņu mešs, ne? Es domāju, ka jā. Sanda var dejot pie visa. Kaņepes kultūras centrs ir ēka, kura piedzīvojas gan aristokrātiskas sarunas, gan bohēmisku uzdzīvi laikā, kad to apdzīvoja Mākslas akadēmijas studenti. Tagad Kaņepes kultūras centrā galveno lomu spēlē mūzika un dažādu kultūru un mākslas izpausmes. Ēka ir īpaša un autentiska aura, kā arī ugunīga koncerta zāle. Te ir forši, bet mums ir vēl visa nakts priekšā, un mēs gribam paspēt arī uz citām vietām. Tāpēc dosimies. Kāpēc tu steidz? Laba daudz nevajag. Tik foršs koncerts, nu labi. Ejot uz četriem baltiem krekliem, balts krekls būs tieši laikā. Nepārprotiet, te nedejo vīnas valsi un neuzstājas operas solisti. Bet reizēm īstai latviešu mūzikai, kura un tikai kura skan kreklos, baltais tīri labi piestāv. Galu galā, kā teikts kādā par klasiku kļuvušā latviešu popmūzikas dziesmā, stāsts jau nav par krekliem, bet ir par sirdsapziņām. Šobrīd mēs atrodamies klubā četri balti krekli. Esmu dzirdējis, ka te parasti notiek ļoti solīts ballītes, un dažās no tām atļauts ierasties tikai kurpēs. Jā, visbiežāk šeit pulcējas jaunieši ap 30, taču šovakar šeit ir studentu vakars, līdz ar to atmosfēra ļoti brīva. Un kas pats labākais? Daudz latviešu mūzikas. Sandai patīk dejot pie latviešu mūzikas. Ballīti iet vaļā pilnā sparā. Šis ir studentu vakars, un par laimi Kasparam, balto krekli ir piemirsies uzvilkt ne tikai viņam. Ar vai bez krekla šī reize ir īstā vieta, kur kārtīgi izdziedāties līdz dziesmām, kuras no galvas zina katrs latvietis. No baltiem krekliem un augstiem toņiem uz vietu bez steigas un kņadas. Dodamies uz Omes briljanta istabu. Šīs vietas nosaukums ir Omes briljants, un man patiesi liels prieks, ka Rīgā paliek aizvien vairāk vietu, kura nevien lieliska mūzika, bet arī brīnišķīga atmosfēra jūtos kā pie Omītas dzīvoklī. Jā, patiesi, šeit ir daudz dīvāni, veci krēsli, taču tie ir atjaunoti un ir ļoti labi sajūta. Kas man vēl patīk, ļoti interesanti dzērienu karti. Šeit ir dzēriens ar nosaukumu Es pazīstu Norču. Vispār nav jausmas, kas tas ir par dzērienu. Tad mazāk interesējies par dzērienu karti, bet vairāk par cilvēkiem, jo iespējams, ka tieši viņi mums var pastāstīt, kas vēl te ir īpaši. Ejam iepazīties! Runā, ka būt par Omu ir forši. Sevišķie šī Oma ir pati demokrātiskākā visā Rīgā. Pie tam Oma, kas ir visnotaļ labā Omā. Ienākot viņas briljanta istabā, viss ir vienkārši. Briljanta atmosfēra, briljanta kompānija un iespējams pati Oma ar briljanta auskariem ausīs. Mēs esam atraduši fantastisku pāri, Valdis un Ilze, jā, un viņi
Nu, pasaki tu. Viņi ir... Vai es pateiktu? Tu pateiktu, viņi svin 2,5 nedēļu jubilē, viņi ir pāris. Sakiet, kā jūs izdomājāt atnākt tieši šeit, bet kā jūs vispār izdomājat vietas, kur iet atpūsties? Īsti jau nebija atcēlis cits vietas. Šī bija vienīgā, kas bija vaļā. Darba laiks nebija tās. Jūs šeit esi pirmo reizi? Nē, otro reizi. Un kā vispār? Ļoti labi patīk. Ir vieta, kur apsēsties un izvietojums ideāli. Jā. Labi, bet kādi ir tie kritēriji? Nu, jums kā pārim, ja, kas nu, pamazām viens otru iepazīst, kā jūs izvēlaties vietas, kur jūs ejat atpūsties? Viena no galvenajām lietām ir, ka var runāties. Protams, kurš gan ir sarunāties? Jā, ka var sarunāties. Jā, bet nav tā, ka Ilzei sanāk vairāk klausīties? Kā tu zināji? Ilzīt, kā ir, viņš tā neapbižo, nu tā, ka kur ejam un tad viņam vienmēr ir plāns gatavs, kad ejam zonas briljantiem un ejam citur? Nē, laikam mēs diezgan bieži, nu, mēs abi vienākam pēc tiekšā un pasimies. Šī ir tieši tā, kurā bija, nu, tos interesi un arī tas mūzika nav pārāk skaidrs. Un ir tāda patīkama. Ok, un es pamanīju, ka jūs dzerat vienādas dzērienas. Tas ir, nu, no, tas ir tāds pārgājiens. Ar nolūku droši. Vienkārši gašo kafija. Vienkārši gašo kafija. Nā, vai jūs dejojat? Jā. Vai mēs... problēmas kā jau čekiem. Tas tā. Gaļ jau, ka mēs pēc kādu mirkļu vēl parunāsimies un iesim padejot kopā. Jā, jo vakars ir garš. Wow, ļoti forša vieta. O, oh, jā. Nu, kur tālāk? Tepat tūmā ir rokkafejnīca. Labi. Būs interesants kontrasts. Ejam. Ah, that is something. Alright. It's like a challenge, huh? Good job, good job. Tas tāds izaicinājums. Nu, kas jādara, jādara. Vāc! Izskatās, ka esam nokavējuši koncertu. Par to nevajag raizēties, jo te dažādas populāras un slavenas grupas uzstājās ik nedēļu. Ar to arī šie vieta ir īpaši dzīvā mūzika un kārtīgs rock'n'rolls. Mēs jau varam arī tāpat padījot. Tas neizskatās muļķīgi. Nevien auga. Latvijas pirmā rock kafejnīca. Ar ko jūs atšķiraties no citām atpūtas vietām? Ar to, ka mums ir pilnīgs rock'n'rolls. Pilnīgs rock'n'rolls. Ko tas nozīmē, ka nu, krat galvu un dejo un ārdās? Dažreiz krat galvu, dažreiz dejo, visu laiku balīt mums pašiem. Pašiem balīt? Jā. Ja tev būtu jāraksturo, kāds ir Latvijas pirmās rock kafejnīcas tāds tipiskais klients, tāds, nu, kas nāk te atpūsties. Kā tu viņu raksturot? Tipiskais. Noteikti ar kaut kādu trakumu galvā, pozitīvu un trakumu, jā. Un noteikti kaut kādu mazliet tādu alternatīvāku domāšanu, nu, kas negaida kaut kādu tu klasisku pucinieku. Jā. Bet, nu, tā, kad ir gatavs, ka kaut kas skanēs, nu, kā jau rock kafejnīcā kaut kas tāds smagāks, ka varēs pārdīties un pabļauts. Un kā tādam riktīgam rock'n'roll cienītājam, ko viņam nozīmē izdevusies ballīt? Kam ir jānotiek? Ir jāsalož krēsls, galds vai jānoskūpst bārmeni vai kaut kas? Kāds ir? Tas pēdējais varētu darēt. Ir uzdevums. Ja tev ir jāpasaka viena lieta, kas tev šeit visvairāk patīk un viena lieta, kas tev šeit nepatīk. Labākie draugi. Labākie draugi, labākie kolēģi, labākie balētāji. Forši, jā. Balētas uzturinātāji. Jā, man liekas, ka latviešiem ir ļoti svarīgi pirms balēties iepazīties. Mani sauc Kaspars. Mani sauc Paipa. Es tikko iepazinos ar Latvijas pirmās rock kafejnīcas vārmeni. Ar Baibu ir jauki, un rock kafejnīcai nepārprotam ir vilinoša aura. Taču ir laiks doties tālāk, jo šovakar mums noteikti jāapmeklē arī Rīgas klubu ikona. Mēs šobrīd atrodamies gandrīz pašā vecrīgas sirdī. Pie kluba pulkvedim neviens neraksta. Šeit parasti beidzoties visas klubu tūras pa vecrīgu. Jāsaka, ka šis klubs ir ļoti pieredzējis. Šajā novembrī tas svinēs 18 gadu jubileju. Var jau būt, ka tas tā vienkārši paņem un ierauj savā balītē. Un tu saproti, ka ir jau agras rīts. Iesim un pārbaudīsim, vai tas spēs nokausēt arī mums. Viņi ir pilnīgi traki.
klubs, pulkvedim neviens neraksta, ir unikāls gadījums. Vēl pavisam nedaudz un uz pulkvedi dejot dosies tie, kuru mammas un tēti savulaik iepazinās kluba atklāšanas pasākumā – 18 gadus atpakaļ. Pulkvežu skolu savulaik izturējuši labākie Latvijas bārmeņi, kuriem nu pašiem ir savi restorāni. Te ir spēlējuši un spēlē Latvijas labākie dīdžeji, jo patīk vai nē, pulkvedis ir nemainīga vērtība. Un jā, ja nezinājāt, pulkvedī laiks rit pulkvežu ātrumā. Arī man un Sandai. Wow! Izdejojušies esam pamatīgi. Jā, diezgan gara un tāda trauksmaina nakts vecrīgā. Pamazām jau piezobis miedziņš, bet kārtīgi balīti pēc ar kārtīgu burgeri. Jā, tā jau ir rīta klasika. Jā, tu negribēji to DJ uzaicināt arī uz brokstiem? Jā, nekas jūs draugi. Es pirmo reizi mūžā kaut ko tādu redzēju. Sanda iet klāt. Kur nu vēl labāk burgeri Rīgā, ja ne Delijas nekā? Jā, priekš tāda agri rīta lielisks nakts noslēgums. Mazliet jau miedziņš piezobis, bet frī kartupelīši, vistas pārniņi un mēs atkal kā čaklas bitītes. Dosimies tālāk to kā. Labrīt! Ar labu nakti!